Noteikti gribu redzēt Ozoliņu, pilnīgi noteikti. Es domāju, ka viņš ir pietiekoši labā formā un viņš ir vajadzīgs komandai. Un no Aizsargiem noteikti Brājs Redli. Es pat abus ņemu Sotnieku. Galviņš nekad nav bijis Nolana favorīts. Ja tu pagājuši gadu uz vecajiem oktobras svētkiem, Galviņš bija tas, kurš kā Dinamo kapteinis aizskrēja uz izlases treniņu, uz Dinamo treniņu un uz izlases treniņu neatnāca. Ja? Tās ir lietas, ko Nolans vērtē, jebkurš treners, acīm redzot, vērtētu. Tad vai tu nāc pie manis, jeb tu stāsti, ka tevi slima kāju un tu esi citā vietā. Es gribētu arī, lai Sašiņšu viss braukt. Neesi īsti lietas kursā, cik Laurim un Jānim ir smagas pašlaik tās traumas un rehabilitācija, vai viņi varētu. Bet es domāju, ka viņu ap divi tur būtu vēlami. Protams, Miķels, protams, Mārtiņš Karsums. Man ir 14. Nu, atkal ar mazām piebildēm. Tie ir tad. Miķels Redliks Sprukts Dārziņš, ņemot ka vērā, ka viņi visi veseli. Daugaviņš Girgenslans Karsums, tie ir 6 jau. Ķēniņš Indras Cipulis 9. Paulovs Bēziņš Štāls 12. Nu, tālāk, es kā 13. Ierakstu Jekīmovu. Par vārdsākiem visi diezgan skaidrs. Divi ir skaidri, tas ir Gudļevskis Masaļskis vai Masaļskis un Gudļevskis, tur secībā nav nozīmes. Es laikam liktu Kristēru domēm, jo viņš ar spēļu praksi, viņš jauns, ambiciozs, grib pierādīt. Protams, arī Edgars grib pierādīt, kad viņš bez spēļu prakses var, bet mēs visi saprotam, ka tas tomēr nav tās. Ja man būtu jāizvēlās, es trešo ņemtu Elvi Žlīki, bet es gandrīz 100% zinu, ka Elvi neņems, jo trešām vārdsākām olimpiskajās spēlēs, kur acīm redzot mums būs tikai 4 mači, nav nekādas nozīmes. Es domāju, ka Nolands vai Māris Baldonīgs izvēlēsies trešo Māri Jučeru. Dotajā brīdī es ļoti ticu trenerim Nolanam, viņa metodēm, viņa darba stilām, kā viņš veido komandu, vispār viņa mentalitātei, kas ir arī diezgan tuvu mūsējai. Un es domāju, ka mēs varam uz olimpiādu skatīties ar cerībām. Būtu, protams, labi, ja viss sastāvs būtu optimālais. Tad vajadzētu visam būt ok. Tā gribētu to ticēt. Karoks ir jānes Ozoliņam. Tur vispār nevar būt nekādu šaubu, jo ja karogu nes cienījamākais, tas ir viens moments, un otrs ir, ka karogu nes pasaulē pazīstamākais. Tikpat labi mēs varam teikt arī Martins Dukurs vai vēl kāds, bet Sants Ozoliņš gan Krievijas pasaulē, gan otrā pusē ir noteikti daudz pazīstamāks par jebkuru citu, kurš brauks uz Sočiem.